Darīsim šādi. Viens, divi. Mēģinām katrs 5 reizītes. Viens, divi. Oskara Kalpa Krūtbāžu pamatskolas 4. Klasē rīt latviešu valodas stunda. Tās gaita skolotāja Dagnija pārtrauc ar nelieliem vingrinājumiem. Bērniem patīk piecelties no soliem un izkustēties, bet skolotāja zina, ka tā ir ne tikai izkustēšanās, bet konkrētie vingrinājumi, kas izpildīt vien pāris minūtes, uzlabo kustību koordināciju, sekmē arī mijiedarbības starp labo un kreiso smadzeņu puslodi. Kāds cits vingrinājums palīdzēs lasīšanas spēju uzlabošanai, vēl kāds uzlabos atmiņu. Šādi stundu laikā aizpildīt dinamiskās pauzes skolotāji iemācījusies profesionālās pilnveides kursos. Viņi iedeva tādu fundamentālu pamatu un izpratni, cik tas ir būtiski bērna attīstībā, ka līdz tur 10-12 gadiem attīstās vispār smadzeņu garoza un šos vingrojumus, kā kombinējot, mēs attīstam tieši šo smadzeņu darbību. Jebkuru mācību stundu laikā izmantot īsas dinamiskās pauzes, lai bērni spētu tālāk koncentrēties darāmajam darbam, mācību procesā nav jaunums. Skolotāja Dagnija atzīst arī pati to vienmēr izmantojusi, bet nu kustību uzdevumu būs mērķtiecīgāk vērst uz bērnu attīstību. Turklāt nepieciešamība pēc dinamiskajām pauzēm mācību stundās pieaug ar vien vairāk. Tāds praktiski veseli bērni faktiski nemaz nav, ja, jo šis te mazkustīgais dzīvesveids, ja, datortehnikas, planšetdatori, ja, tas viss rada nevēlēšanos kustēties. Ja runājam par skolēniem ar funkcionāliem traucējumiem, tad ja sarēķinām kopā, ja ir 7 stundas un katra stunda mēs izmantojam šo te dinamisko pauzi, sarēķinām reiz 5, tad viņš principā tajā dienā 35 minūtes dabū izkustēties. Arī uzrunāties skolotāji atzina, ka uzzinātais dod stimulu darboties radošāk. Dažādi jaunumi un pašai arī, jo mēs jau, protams, izmantojam vienu un to pašu, ieslīkstam, kā saka, rutīnā visu, bet būs daudz dažādi jauninājumi, protams. Semināri par dinamiskās pauzes nozīmi un tās pielietošana notiek katrā Latvijas reģionā. Liela daļa uzmanības tiek pievērsts, kā šais pauzē strādāt arī ar bērniem, kuriem ir dažādi veselības traucējumi. Seminārs organizē Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija. Ieva Benefelde, Lanspēršavicis, Grundas televīzija.